Esmu Salkrastos un tipiski Latvijai mainīgos laika apstākļos, kad ir gan lietus, gan saule. Un tieši tāpēc ļoti patīkam, ka Salkrastos ir forša stacijas ēka, mājīga, arī pankūkas var ar pankūkām pamieloties, bet arī pagaidīt vilcienu, jo ārā ir šāds lūk laiks, kādā mēs šobrīd atrodamies. Bet, ja runājam par Salkrastu staciju vēsturiskajā griezumā, tad pirmais vilciens šeit piestāja 1934. Gadā. Doma par dzelzceļu gar Salkrastiem un dzelzceļu tātad ziemeļa virzienā uz Rūjienu, viņai ir vairāk kā 100 gadi, pat aptuveni 120. Bet projekts Rīgas Rūjienas dzelzceļa līnijas būvniecības projekts ilgu laiku netika realizēts. Tur bija arī objektīvi iemesli, pirmais pasaules karš, bet arī strīdi starp to, kas tad īsti būvēs šo dzelzceļu, vai privāta sabiedrība, vai valsts, vai būvēs šausliešu dzelzceļu, vai būvēs placliešu dzelzceļu. Gala rezultātā 1930. Gadā tika izdots likums, kas noteikts, ka šis būs placliešu dzelzceļš, un faktiski tajā mirklī jau dzelzceļu būvniecība bija iesākta un atlika vienu mazliet paplašināt prizmu. Un tādējādi arī Salkrasti, kuri bija tobrīd jau 30. Gados 20. Gadsimtā, nu, diezgan atzīta kūrvieta, saucās Neibāde, jaunā tātad peldi vieta, tika pie savu dzelzceļa, un tādējādi tas bija tāds nopietnas impulss Salkrasta attīstībai. Kā rezultātā šeit arī izveidojās pilsēta un nopietnas saimniecības un arī, protams, atpūtas centrs. Dzelzceļš sākumā bija ar tvaika vilcienu kursēja, līdz ar to varbūt nebija pats ātrākais transporta līdzeklis, bet līdz dzelzceļa uzbūvēšanai, līdz Rīgai ceļš prasīja 3 stundas. Nu, pēc dzelzceļa uzbūvēšanas tas jau bija aptuveni pusotru stundu, un šodien mēs varam no Salkrastiem uz Rīgu aizbraukt 55 minūšu laikā. Ir mums pat bijuši vilcieni, kas ir braukuši arī 45 minūtes. Tā kā vēl ir uz kurien tiekties. Tātad Salkrastu dzelzceļa stacijas ēka sākumā nebija tāda, kāda jūs redzat šeit aiz manis. Viņa bija tieši tāda pati kā vecāču stacijas ēka. Bet otrā pasaules kara gados viņa izskaņā oriģinālā stacijas ēka tika nopostīta. Un pēc tam, gan tikai 1952. Gadā, tika uzbūvēta šī ēka. Kas tad notika starp to laika posmu 1944. Gadu un 1952. Gadu šeit? Faktiski nekas, jo dzelzceļš arī pats, ne tikai stacijas ēks, bet arī pats Rūjienas dzelzceļš bija tādā mērā nopostīts, ka faktiski nācās viņu būvēt no jauna. Un tā kā viņš nebija prioritāro atjaunojumu dzelzceļa sarakstā, tas prasīja diezgan ilgu laika posmu. Taču 1952. Gadā vilciena kustība atkal uz Rīgu tika atjaunota, un tā teikt, vietējiem iedzīvotājiem tas bija ļoti liels atspaids. 1958. Gadā, tātad drīz vien, Rīgas Salkrasta dzelzceļa iecirknis tika elektrificēts, un tādējādi šeit sāk kursēt pietiekoši ātrie un arī komfortablie elektrovilcieni, kas Salkrastus viennozīmīgi pietuvināja Rīgai. Nu, varbūt pārnestā nozīmē, bet laika ziņā visnotaļ. Arī šodien Salkrasta stacija ir pietiekoši, nu, teiksim, apdzīvota un pietiekoši daudz pasažieri. Varbūt būtu labi, ja viņi būtu vēl vairāk, bet jebkurā gadījumā aptuveni 110 tūkstošu pasažieru gada laikā iekāpa Salkrasta stacijā, lai, nu, visdrīzākais dotos Rīgas virzienā, tāpēc, ka pretējā virzienā dzelzceļš šobrīd apraujas Skultē, bet par to jau mūsu nākamais stāsts.